Kā pareizi un operatīvi rīkoties, ja Latvijas dzelzceļa infrastruktūrā notikusi avārija? Šodien Liepājā civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas mācībās imitēja situāciju, kad sprādziena dēļ noplūsta benzols, draudot izraisīt plašu ugunsgrēku. Par mācību gaitu stāstā Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Šodien pusdienlaikā pamatīga rosība notika Liepājas stacijas apkaimē. Uz Latvijas dzelzceļa mācībām bija operatīvi sasaukti uzņēmuma darbinieki, lai pilnveidotu zināšanas, kā rīkoties, ja noplūdusi bīstama ķīmiskā viela. Jebkura katastrofa ir ārkārtīgi svarīgi tas rēģešanas laiks. Ja? Jo ātrāk mēs rēģējam, jo mazāk tas sekas. Ja? Un šeit šī gadījuma bija sarežģījums, ka ir aizdegšanas, ja, un sprādziena draudi, tas bīstamo tvaiku. Un līdz ar to vajadzēja vispirms novērst sprādzienu bīstamību, uguns bīstamību, nodzēst ugunsgrēku, ja, un tikai tad pēc tam lokalizēt, likvidēt bīstamas vielas noplūdu. Lai mācības būtu pilnvērtīgas, tajās bija piesaistītas arī vairākas valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta komandas, kā arī ugunsdzēsības vilciens un ķīmisko avāriju novēršanas vienība. Noteikti dzēšanas darbi mums sokās labāk, jo teiksim, tā ir vairāk mūsu ikdiena. Skaidrs, ka ķīmiskās avārijas vai ķīmisku vielu noplūdes mums gadās retāk, tāpēc arī šādās te mācībās ir lieliska iespēja pārbaudīt savas zināšanas, notestēt sevi un kārtējo reizi patrenēties. Protams, ugunsdzēsējs nevar strādāt ar 50% atdevi, jo nu, katrā notikumā mums ir jāstrādā uz visiem 100. Tāpēc mēs mācāmies, lai atpazītu mūsu stipras puses, atpazīt arī, kur ir vājas vietas, jā, kur ir varbūt pieļaujumi kļūdas. Mēs skatāmies, uzlabojam, pēc tam atkal mācības, kaut ko vēl uzlabojam, sarežģījam mācības, kaut ko mainām, jā, un tāda veida mēs mēģinām aptvērt vairāku risku iespējamu, ja, un mazināt to. Protams, kad dzelzceļš veic pasākumus, lai nepieļautu tādas avārijas. Šāda līmeņa kompleksās mācības Latvijas dzelzceļš rīko 4 reizes gadā. Lielo valsts nozīmes dzelzceļa mezglu Latvijā ir 8, līdz ar to Liepājā šādas mācības notiek reizi 2 gados. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.